Igaunijas vasaras galvaspilsētā Pērnavā jūlija vidus paiet starptautiska mūzikas festivāla zīmē. Tradicionāli tā atklāšana un lielākā daļa koncerta notiek šeit, pilsētas koncertzālē. Tāpat festivāls nav iedomājams bez tā aizbildņa maestro Nēme Jervī, kurš 10 dienu plašo programmu atklāja kopā ar kamerorķestri Sinfonietta Rīga. Skan Wolfganga Amadeja Mocarta, Jozefa Haidna un Madisa Jervī opusi. Manuprāt, tas ir viens no labākajiem kameroorķestriem pasaulē. Tam ir vienreizēja dvēseli un vēlme to atklāt. Lieliski mūziķi, es viņus mīlu. Festivāla godaviesu statusā Sinfonietta Rīga ir bijis jau vairākas reizes. Cieša sadarbība ar festivālu ir izveidojusies arī tā koncertmeistarei Evai Binderei, kura līdzās citiem starptautiski atzītiem mūziķiem spēlēs arī festivāla orķestra sastāvā. Šobrīd ir pagājuši 11 gadi, kopš es vairs nespēlēju orķestrī Kremerat Baltic. Un tajā gadā, kad es aizgāju, tad mani uzrunāja Pērnavas festivāls. Un es kopš tā laika šeit arī spēlēju katru vasaru. Festivāla orķestrī, es domāju, ka šī ir tiešām šī ir droši vien, ka 10. reizes. Sinfonietā es esmu uzaicināta uz šo programmu. Pērnavas mūzikas festivālu mēdz dēvēt arī par Jervī festivālu, jo tam vienmēr klātesoša ir Jervī mūziķa dzimta. Šoreiz tie ir jau minētais maestro Nēme Jervī, kā arī viņa dēli, arī diriģenti Pāvo un Kristians. Festivāls ir tikšanās reize, un tajā arī iekodēta Pērnavas mūzikas festivāla būtība, atklāja tā mākslinieckais vadītājs Pāvo Jervī. Mums ir ļoti vienkārši, bet skaidrs mērķis ar mūziku savienot cilvēkus. Turklāt personīgi es ceru, ka festivāls arī veicina Igaunijas un jo īpaši Pērnavas atpazīstamību. Tādēļ aicinām piedalīties startautiski zināms mūziķis un ceram, ka cilvēki, kas šeit ieradīsies, vienmēr vēlēsies atgriezties. Šogad festivālā muzicēs tādas zvaigznes kā, piemēram, violnieks Pinhas Zukermans vai pianists Fazils Sais. Tās būs plašas programmas, kurās apludināta klasika un mūsdienu akadēmiskā mūzika. Neiztrūkstoša festivāla sastāvdaļa ir meistarklases jaunajiem mūziķiem un Jervī akadēmijas dalībnieku koncerti. Mums vienmēr ir pamatprogramma, kurai katru gadu pievienojās kāds jauninājums. Šogad tas būs Kristiāna Jervī Baltijas jūra filharmoniķa orķestrs ar neierastu programmu, kā arī dokumentālās filmas pirmizrāde. Tā stāsta par Nēmi Jervī un festivālam tas ir jaunums. Šogad Pērnavas mūzikas festivāla 10 dienu programmā ir iekļauti 18 koncertu un pasākumu. Rīkotāji atklāja, ka ik gadu festivālu apmeklē aptuveni 6 līdz 7 tūkstoši cilvēku, starp kuriem netrūkst arī klausītāji no Latvijas. Jānis Lācis, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.